Es zinu, ka ir tāds teiciens, ka nedod otram padomu, ja viņš to neprasa. Un es novērtēju, ja to kāds ievēro attiecībā uz mani, un es arī pati cenšos to ievērot. Bet, protams, kad darbojoties veselības jomā ar veselības uzlabošanu un tā, es apkārt ļoti daudz redzu cilvēkus, kuriem es tā kā varētu palīdzēt, bet tā kā man galā visu laiku ir tas, ja tev neprasa, tad nebāzies. Tāpēc, ka varbūt man tā liekas problēma, bet otram cilvēkam tā nav problēma, viņam viss čil, ja? Bet ir arī pretējā puse, ka cilvēki tiešām prasa padomus sociālajos tīklos, piemēram, ja? Vai viņi stāsta par to savu problēmu, kāda jums pieredze viņi jautā. Tātad gan es padalos ar savu pieredzi, ja? Piemēram, tas attiecās uz veģetatīvo distoniju. Tā ir manas pašas pieredze, ar ko es tiku galā, pateicoties organisma attīrīšanai. Ja cilvēks jautā, ja viņš saka, ka viņam ir tik daudz tās trauksmes, ka viņam ir tās panikas laikums, ka viņš baidās, viņš nevar tikt galā, es saku, man palīdzēja tas un tas, ja tev interesē raksta. Un tad tie cilvēki, viņi arī parasti saka, ka viņi ir izmēģinājuši visu ko. Un tad man liekas, ja man kāds uzrakstītu, un es tiešām gribētu ar to tikt galā, es painteresētos, kas tas ir, papētītu dziļāk, pavērot savas sajūtas, vai man tas tā kā norizonē vai nē, jo cilvēks jau jūt, kas viņam der, kas nē, tāds, ziniet, tā pievilkšanās, ja? Mēs jūtam cilvēkus, kuri mums patīk, mēs jūtam lietas, kuras mums patīk, jo ir taču tā, ka arī veikalā, tu ej garām precei, tu pilnīgi esi vienaldzīgs, bet kādam vienkārši noklikšķi un vajag un viss, un tas ir arī par šīm iespējām, par visu. Un tad tie cilvēki, viņi neko. Ir cilvēki, kas painteresējās, ja, un tad varbūt tiešām viņiem nenoklik šī informācija, viņi nejūt, ka tas varētu viņiem palīdzēt, tas ir ok. Bet reizēm man liekas, ka cilvēki vienkārši negrib atrisināt kaut kādu savu lietu. Jā, viņi ar to jūtās slikti, bet viņiem patīk, ka viņiem ir tāda īpašā zīmīte, arī ja tā ir tā kā diagnoze, problēma, piedodiet, es nevienu negribu aizvainot, bet ir tādi cilvēki, kuriem patīk būt tajā upura lomā, jo tad ir tā sajūta, ka es esmu ar kaut ko īpašs, tad mani varbūt vairāk žēlo, vairāk pievērš uzmanību, tā ir. Un tādās situācijās man to ir bišķiņ grūti saprast, ja jau tu tā tik ļoti mokies. Vai tiešām tas, ka tu gribi to uzmanību, lai tevi pažēlo, ir svarīgāk par tavu ikdienas sajūtu? Jo tu jau tāpat esi īpašs kā cilvēks. Katrs cilvēks ir ar kaut ko īpašs. Un varbūt tu citiem cilvēkiem vari dot vairāk tieši caur to stāstu, kā tu ar to tiki galā. Tu vari palīdzēt vairāk cilvēkiem. Nevis, jā, man tā ir, un tagad visi nāciet ap mani, kuriem arī tā ir, būsim visi bēdīgi kopā. Tas ir forši, kad tu ieliec kādu savu problēmu un atsauc cilvēki, un tu saproti, ka tu neesi viens. Ir ar ko parunāt, jo tie cilvēki tevi tiešām saprot. Bet no otras puses vērtīgāk tomēr būtu tikt ar to galā un palīdzēt citiem tikt ar to galā, dalīties ar savu pieredzi. Tas ir vērtīgāk. Protams, ka nav jau tā, ka visi, kuri neizmanto iespējas, ja, ka viņiem patīk būt tajā upura lomā. Tas arī nav, protams, es to tā neapgalvoju. Es vispār tas, ko runāju, tas ir mans skatījums un manas sajūtas. Bet vēl jau varbūt ir tas, ka cilvēks patiešām ir noguris meklējot risinājumu, mēģinot visādas lietas, kas viņam var palīdzēt. Tas jau arī var būt. Tā, ko jūs par to domājat?